Sveiciens hokeja draugiem. Krišāns Rēdliks man sēž pretī. Krišāni, prieks tev redzēt. Pērn arī sāki vasarā un vasaras beigās ar Kurbadu un arī šogad, taču pagājušajā gadā devies uz Ķīnu. Varbūt var ieskicēt, kāpēc tāda izvēle bija pagājušajā gadā un kāpēc šāda izvēle šogad? Pirmkārt, prieks būt šeit. Bet jā, pagājušajā gadā jau bija tā doma doties leģionāru gaitās. Un paldies Kurbadam, ka to sagatavošanās posmas varēja izvest šeit un labi sagatavoties un arī startēt labi Ķīnā sākt. Un teiksim tā, loģisks turpinājums pēc sezonas Ķīnā. Es biju nolēmis, ka jā, ka es principā palieku tad Latvijā tālāk un es neko arī principā nemeklēju ārzemēs pēc sezonas. Un tikai loģisks tāds turpinājums ir, es palieku tagad jau uz pilnu sezonu Kurbadā. Vai pēc sezonas Ķīnā jau tā kā bija droši, ka Kurbads būs tava nākamā mājvieta, vai tu pieņem, ka Latvija, bet vēl nezināji konkrētu klubu? Protams, man jau patīk teikt, ka nekad neko nevar zināt, bet nu, jā, 99%, kas būs Kurbads. Un paldies arī Andim, ka tā arī ir. Šajā vasarā bija kaut kādi tomēr piedāvājumi tevi dabūt uz ārzemēm, vai tu vispār izskatīji? Nē, nu kaut kādi jau bija, bet jā, tas nebija tādi nopietni, vai es arī īpaši nemeklēju nopietnas variantas. Protams, gribēju man ievilināt aģents, lai es tomēr vēl padomāju, bet nē, tas bija diezgan tāds, mums negribu teikt stingrs lēmums, bet loģisks un, kā saka, pēc sajūtām visiem apstākļiem, es domāju, arī pareizais lēmums. Pieminēji aģentu, vai var atklāt, kas ir tavs pēdējais aģents bijis vai vēl esošais, no kuras valsts vismaz? Varbūt tāds konkrēts viens, nē, es ar vairākiem sadarbojos. Un tad, atsevišķi pēc Dinamo laikiem, kad bija viens aģents, tad tagad, kas saka, es ļāvu vairākiem darboties. Sākām pa Ķīnu nedaudz, varbūt arī turpinām pa Ķīnu. Pastāst varbūt pa organizāciju, pa valsti, pa hokeja struktūras. Saprot, ka spēles bija Šanhajā un arī Pekinā. Bet apmeklējums tomēr negaidīt masā. Nē, tur jau acīm redzot, viņi jau, kā saka, būvē visu to hokeju no nulles. Tāpēc arī piesaistīja arī Raiti pilsētnieku, ja, kurš tomēr lielāka pieredze un varēja dot to viņiem grūdienu no zemes uz augšu. Jā, bet pieredze fantastiska. Protams, pārlidojumi tāla un tā tālāk, bet tas nu, kaut kā, ja tu zini, ka tev ir, nezinu, 10 reizes jālido šurp turp, tie, nezinu, cik tie 1000 kilometri, tad vienu reizi aizlidot no Ķīnas uz Rīgu vai līdz Maskavai un apakaļ, tas jau vairs nebija tik traki. Bet, jā, no apmeklējuma ziņā, nu, protams, viņi strādā pie tā, bet acīmredzot atkal jau jāatgriežas pie tās popularitātes hokeja Ķīnā, kas tikai sāk acīmredzot savu augšu peju. Jā, līdz ar to, jā, protams, bija tur arī kaut kādas konkrētas akcijas ar cik es atceros, spilgtāk atceros, kad bija Helsinki pie mums Ķīnā, tad taisa ar Somijas aizniecību akcijas, un tad, jā, tad tur nāca vairāk cilvēki un tā tālāk, bet jā, principā nebija daudz tā apmeklētība. Tas varētu būt saistīts, ka ķīniešiem pašiem nav savi un, teiksim, protams, slaveni spēlētāji, kas to visu ietekmē, nu visticamāk. Protams, loģiski arī sākumā, kad Vēns Grētkas brauc ciemos, jā, un tā tālāk, tad, protams, tas iedod impulsu, bet sezona ir gara, un līdz ar to augšu varbūt nevar noturēt. Bet es domāju, ka viņi, kas saka, strādā pie tā un nepārdzīvo varbūt sākumā, tieši tā olimpiskās spēles tuvojās, un tas ir tas mērķis. Tev pašam bija sajūta un arī tagad, kad Kunluņi redz, tā arī tāds ilglaicīgs projekts, nu, ka viņi to tiešām vēlas turpināt? Viennozīmīgi, jo tas viss impuls nāk tomēr no ķīniešiem, nevis kaut kādas ārpus, kas tikai līdz tajai olimpiādai. Tā kā es domāju, ka viennozīmīgi, protams, tas pirmais krustuguns ir tā olimpiāda. Un nu, jābūt tam ritenim iekusinātam tā, lai viņš aizietu arī tālāk. Un tas jau tikai priekš sporta. Un es domāju, Ķīnas resursa, tas būtu interesants konkurents pasaulē.
Mājas spēles bija Šanhajā, jā, Pekinā. Pārsvarā Šanhajā. Principā, jā, pagājušā sezona sanāca tā, ka visa sezona bija Šanhajā, un pēdējās divas spēles bija Pekinā. Tas bija pēdējās divas spēles Pekinā bija tāpēc, ka uz šo sezonu viņi atkal pārceļās uz Pekinu. Viņi popularizēja, jo acīm redzot, tur maina tās pilsētas. Tāpēc. Bet joprojām neizdodas savākt, varbūt, to apmeklētāju skaitu vienalga, kur viņi Ķīnā spēlē, ja? Nu, jā, nu. Viņi to popularitāti nevar, laikam, izkrūt vai kaut kā caur citiem sportiem, ja, izcelt? Nu, atkal, tieši tā, palēnām darbojās. Nu, es domāju, ka tas ir arī sistemātisks darbs, tur jau nevar, labi, tieši tā, uz vienu spēli tu var savākt, bet, lai ilglaicībā dabūtu, tev vajag to popularizēt lēnām un pamatīgi. Un ar to tas tikai normāli, ka sākumā nevar savākt to pilnu tribīnu. Nu, atkal, skatīsimies šo zonu, kā būs. Es tā sapratu, ka arī labā rajonā, labā hokeja rajonā, ka tur arī iepriekš gan studenti komandas vai sieviešu komandas, tā kā, teiksim, tur tā atmosfēra jau vajadzētu būt hokejiskāka. Tev bija savainojums, jā, arī tieši, diemžēl, jā, Ķīnas klubā. Cik daudz tas varbūt ietekmē kaut kādus tavus lēmumus, ka jāatgriežas Latvijā, vai cik tas te viss ir vispār no līdzsvēru pagājušu gadu? Jā, nu es rūprinājot 5 spēles nospēlēju līdz savainojumam, pēc tam arī 5 spēles. Tā kā, jā, protams, tas ļoti, ļoti sarauztīts un tieši arī salauz roku, kas diezgan pamatīgi salauz vajadzēja ņemt veco plāksnē, nalikt jaunu, skrūvēt kopā un līdz ar to tāds 2,5 mēneši izkrita. Nu, un kā es arī pirms izlases teicu, jā, ka sanāca, ka es riktīgi gatavojos visu sezonu tikai, lai censtos tikt izlasē. Tā arī sanāca, jo 5 spēles, jā, nu, tas sezonas tajā griezumā nav nopietni. Trenēties, arī kārtīgi trenējos, biju gatavs izlasē, tā kā arī liels paldies vadībai, ka ļāv man piedalīties un arī pēdējā spēle ir vinējām Krievas, arī tāds patīkam. Bet rūkums sajūta palika tomēr, kad nepiņēmis čempionātu. Nu, ja būsim godīgi, Krišanā tas varēja visticamāk būt tos pēdējais čempionāts. Nu, tā droši vien būtu bijis, ja būtu aizbraucis. Nu, noteikti. Bet nu, es negribu teikt, ka baigies rūkums. Saku, es biju pateicīgs un priecīgs arī par katru spēli. Es saprotu savu situāciju un tā tālāk, bet arī galvenajam trenerim ir savs tas skatījums un pēkšņi tur ņemt varbūt spēlētāji no malas, teiksim. Kurš no spēlēs ir viņi jau, nezinu, protams, savējos pārbaudīts, kas kopā ir gājuši tieši tā ūdenī cauri jau 2 gadus un es tikai atbalstu viņu lēmumu un tur vispār bez jautājumiem. Paiesim cauri nedaudz tavai karjerai, tiksim tā, man interesētu Ziemeļamerika pēc Liepājas, saka, tu devies, laikam, pēc 2000. Gadu uz Albany Riverats, AHL, 4 gadi, ja nemaldos, bet tomēr līdz NHL neaizsniedzies. Kas varbūt to pietrūka un kā tu atceries tagad to laiku? Tas arī brīnišķīgs laiks. Principā man arī ļoti paveicies ar komandām visas karjeras laikā. Ļoti patika ar Amerikas hokejs, gan Amerikas laukumi. Es jutos tur kā zivs ūdenī, principā. Pēc tam, kad pēc Amerikas vajadzēja uz Eiropu atkal braukt, es ļoti ilgojos pēc tiem Amerikas laukumiem. Un, kad čempions bija Halifaxā vai Olimpiskās spēles Vancouverā, es izbaudīju atkal tos, negribējās, mazos laukumus, bet šauros garos laukumus. Jā, ļoti man tas iepatīkās. Un tagad es arī priecājos, ka tomēr KHL arī iet uz to it kā šaurāk, protams. Es domāju, skatītājiem arī tikai visi ir ieguvēji no šī, bet varbūt līdz NHL netika tāpēc, ka nezinu, 2 iemesli dēļ. Pirmais bija NHL komanda New Jersey, tur bija, nu, tajā laikā viņi 3 Stanley kausus dabūja. Aizsardzība arī tur bija tāda, ka tur neko nevar izkustināt. Līdz ar to varbūt nepaveicās to NHL komandu. Un otrkārt, jā, varbūt vēl nebija pietiekami nobriedzis tam visam NHL tieši. Bet arī atkal jau tas arī deva vajadzīgos impulsus, un lai varētu turpināt sekmīgi turmāk kaut karjeru.
jūtīja Albanija, ka tomēr kaut kāda interese, ka kaut ko tomēr tevi tā kā vēlas Ņūdžersī pasaukt, tā kā iedot iespēju, vai tu biji, vai pilnīgi tevi izslēdzēl? Nē, biju. Protams, tad es nebūtu spēlējis ar 4 gadus. Bija interese un, kā saka, kaut kādu arī, nezinu, to saucamo kredītu man gribēja dot un tā tālāk, bet jā, tur bija grūti. Izsties, un tieši tā, es vēl nebiju, tieši tā atkal jau, man tas jāsaka, tas pats vārds pietiekami nobriedis, lai, teiksim, kaut kādā ilglaicībā tur varētu uzkavēties. Jā, pāris spēles, ceļš, ka man tur uzsauc augšā, es biju gatavs, un es domāju, es nebūtu slikti nospēlējis, bet, bet godīgi es varbūt tieši tā nebiju to pelnījis. Bet AHL arī, ļoti forši un, nezinu, kā es saku, jūtos kā mājās. Pēc AHL tev atgriešanās Eiropā, man interesē varbūt divas sezonas, kas bija, ja nemaldos, 2006-2007 gads. Varbūt ieskatēji šīs divas sezonas, tu bija tāds saraustīts tev tas periods. Jā, kā lai saka, pirmā sezona pēc AHL, jā, es biju Šveicē sāku. Kur man bija pārbaudes līgums, un tad vienkārši es aizbraucu pēc tam uz Krievijas Superlīgu, jo Šveicis gribēja pagrināt, bet man, nu labi, tā jau nevar atkal teikt, bet jā, es piekrītu labākajam līgumam izdarībai, jā, aizbraucu uz Khabarovsku. Arī, bet arī interesants, divējādas tās pieredzes. Šveica arī vispār super, ļoti līdzīgs hokejs kā AHL-ā. Un tad atkal Krievijas Superlīga, kur atkal tie pārlidojumi, kā pagājuši gadu Ķīnā lieli, bet atkal tas hokejs savādāks. Tā kā, un tad nākšanā gadā arī jā, iesāku Zviedrijā. Tur varbūt mainīja klubu, tāpēc, ka tur man atkal traumu pamaisīja nedaudz. Tāpēc aizbraucu pēc tam uz Hamburgu, Vācijā. Bet atkal jau, jāsaka, atkal ļoti paveicās man, ka tās visas komandas bija arī, nezinu, tāpat kā Rīga, tāpat kā arī tāpat Šanhai. No brīnišķīgas pilsētas un šis kopā ar ģimeni varēja braukt un arī baudīt, teiksim, to, kas nav saistīts ar hokeju. Kuru klubu tu varētu izcelt karjerā? Paņēsim arī klāt Rīgas Dinamo, kur tev bija gan 10 bagāti gadi. Es domāju, ka tas laikam nebūtu godīgi. Nu, Rīga tomēr tas tāds vislielākais posms un to mēs atstājam ārpus konkurences. Okay. Bet ja neņemam to Rīgu, tad varbūt jā, tie Amerikas gadi. Nu, tas arī, protams, lielākais posms un vienā komandā, vienā organizācijā. Jā, man ļoti gaišas atmiņas un vispārējais. Gan hokejs, gan sadzīviski, gan vispārējais. Arī, protams, tāda pirmā tāda lielā, varbūt, profesionāla pieredze, jo it kā spēlēja Liepājā, protams, arī viss bija forši iceļš priekš tiem gadiem, un tomēr tas ir savādāk aizbraukt esam projām gan no ģimenes, gan no visa pierastā. 10 gadu Dinamo, vai pēc, teiksim, 5.-6. gada Rīgā nebija doma varbūt atgriezties Šveicē, Vācijā, noteikti bija Krišāna aicinājumi tev. Kā tev bija iespēja sevi motivēt tik ilgi vienā klubā spēlēt? Kā tu neizdegi? Kā tu atradzi sev to enerģiju? Jā, man tas ir atkal, man liekas, atkarīgs no cilvēka. Kādam ir obligāti vajadzīgs tās pārmaiņas, lai kaut kā sevi tieši tā iespēju pa divēm un restartu jau uztaisīt. Jā, restartu uztaisīt. Es nezinu, man arī baigi nav tur jādomā, tur jāmotivē sevi. Es nezinu, tā motivācija ir tas katru, pat tagad, cik man tur gadi vienalga. 38. Nu labi. Atrast kaut kādu, labi, ne jau obligāti jaunu veidu, bet kaut kādu lietu, kuras var pilnveidoties. Līdz ar to, es nezinu, man nevajadzēja, teiksim tā, man pateicīgs raksturs, lai un viegli sev piespiest
tu biji varbūt kaut kādā attīstīties, komforta zonā. Nu, jūties komfortabli droši vien Dinamo, un tev neprasījās attiecīgi šīs pārmaiņas varbūt. Nu, galīgi tā nav, jo konkurence katru gadu bija tāda, ka, nu, ja tu atslābinies, un, nu, tā var būt arī pēdējā sezona līdz ar to, un, jā, es nezinu, gan priekš ģimenes, gan priekš sevis, gan priekš hokeja, nebija tā, ka es, nu, tagad tēc varu uz vienu slidu slidot. Tā kā viennozīmīgi vajadzēja visu laiku sev motivēt un spiest uz priekšu, lai nospēlētu uz 10 gadus. Kā ir mainījies hokejs, kad tu sāki profesionāli spēlēt pēc jauniešu acuma un tagad? Nu, tu esi izgaist garēji karjerai cauri daudziem klubiem, treneriem, sistēmām? Nu jā, nu viennozīmīgi es domāju, ka viņš ir tas hokejs palicis, nu, ja vienā vārdā teikt, tad uzbrūkošāks, skatāmāks. Protams, KHL ir dzelžainākā aizsardzība, un tur vajag tev visu mācēt darīt, bet tik un tā, skatāmies, tad ir, protams, aktīvāka, vairāk slidošana, un atkal jau, tā kā gribas, mēs jau spēlējam arī priekš skatītājiem, līdz ar to jābūt spēlē skatāmākai, un skatāmākais ir tad, kad ir bīstam situācijas, nevis vidējo zonas, laik braukā, un viens netiek pretnieku zonā vienam otrā. Nu, tādā ziņā, ka jā. Uz pretnieku vārtiem aizsardzība, protams, ir ļoti svarīga, bet sevišķi KHL, bet tajā pašā laikā mēs novērtējam vairāk tos pretnieku, spēlēšanu pretnieku zonā. Man tā šķiet. Uz to arī, nu, NHL jau, protams, to iet gan ar visām lietām un noteikumiem. Es domāju, ka KHL arī nomainīsies tās paudzes nedaudz, un jau viņi tieši tā, nu, kā es saku, atkal, ja tu prasītu, kāda ir tā starpība, ja, starp to Ameriku un KHL, jā, tad es viennozīmīgi, ka Amerikā ir tur sadalītas tās lomas stingri. Ja tu esi tas uzbrukošais, nu, kaut vai, teiksim, manā gadījumā, ja tu esi tas uzbrukošais aizsargs vai aizsargājušais aizsargs, tad arī novērtēs tās īpašības neprasīs, teiksim, kā KHL, protams, prasa tev darīt visu, un kas ir okay, protams, nu, jo tu esi daudzspēcīgāks, jo labāks. NHL, protams, tev cenšās izspiest to tavu maksimumu no tās tavas labajām īpašībām. Tas, kaut kā, tās vājākās puses varbūt pievēr acis tām. Minēja paaudzes, mainās ne tikai paaudzes, bet arī mainās tehnoloģijas. Mēs esam tādā tehnoloģija laikmetā, kur vismaz treneriem nāk palīgā visas viedierīces. Nu, tu arī jūti, ka tagad, jā, lai tu kaut ko redzētu, tu izmanto telefonu, YouTube? Nē, nu, protams, jā, laikam līdz, bez tā mēs nevaram. Obligāti tas ir, jo tas mazās lietas, kuras uzreiz tev nenovērtējumi palīdz spēlē. Protams, tu jāpaļaujas ar saviem instinktiem un tā tālāk, bet, ja tu arī, tāpēc, ka, es nezinu, žurnālists, ja tu eji uz interviju, tu, protams, sagatavojies loģiski. Nu, līdz ar to tas pats arī, es domāju, jebkurā lietā. Ja tu esi, jo labāk tu esi sagatavojies, jo pēc tam ir kvalitīvāks tas process. Bet agrāk, nu, šī tehnoloģija ietekme bija mazāka sportā? Viennozīmīgi, jā. Tā bija mazāka. Un, protams, tāpat kā ar bērniem, ja, ejam līdz laikam. Tā kā tas viss normāli un šīs lietas būtu stulbi neizmantot muļķīgi. Kā ir Kurbadā? Es pastījos aizvakardienas spēles moments Facebookā. Nu, tā kvalitāte ir fantastiska, salīdzinoši ar, es negatētu kaut ko tur teikt, bet, nu, kad tiešreiz no Magnitogorskas, jā, tad tur liekas, ka no kosmosa kaut kur filmē un tā tālāk vēl. Bet, jā, ļoti kvalitīva un kurbat sistēma, tāpēc tas bija arī vēl, ne jau galvenais, bet vēl viens no tiem iemesliem, kāpēc es izvēlos Kurbadu, jo viss ir profesionāli.
klubam jauns treneris Andrejs Ignatovičs. Kāda ir bijusi tava saskarsme ar viņu līdz šim, gan laukumā, gan ārpus? Jā, nu, es esmu spēlējis kopā ar viņu vēl pašā sākumā, kad izlasē sāku, tad jā, kopā spēlējām arī. Tā kā tā ir tā lielākā saskarsme bijusi. Pazīstu, jā, es domāju, ka nu, mēs visi esam profesionāļi. Tur vispār nav jautājumi. Tā kā ejam soli pa solim, uz priekšu. Mērķi jau droši vien lieki prasīt kādu kurbinam vienmēr augstākie, bet zelts Latvijā. Varbūt tev pašam kaut kādi savi mērķi vēl esot mājās? Nē, laikam mēs jau visi esam labi ietrenēti. Jāteikt, protams, ka komanda ir pirmais. Bet, ja mēs atkal sākam tur pa individuāliem mērķiem, tad vienkāršākais ir teikt, jā, protams, ja komanda ies labi un būs zāls, tad arī individuāli būs, viss būs kārtībā. Tā kā, nu, negribēšu šo pašu teikt, bet, protams, tas nav individuālais sportveids, tas ir komandas sportveids. Līdz ar to, protams, galvenais mērķis ir tas augstākais. Un ejam atkal spēle pēc spēles un maksimāli palīdzēt. Un, protams, mans uzdevums ir maksimāli ieguldīt to, lai, ja nebūs kaut kāds nebūs ieguldījums no manīm tajās uzvarās un labajā sniegumā, protams, es būšu būs liela vilšanās un tā tālāk. Līdz ar to, jā, es atkal nebūs tā, ka es šeit atkal, kurbats mierīgi uz vienas slidas. Es sevi atkal spiežu gan treniņos, gan pēc treniņiem, gan spēlēs sasniegt to kaut kādu asumu, to maksimālo. Kurbdā spēlē kopā ar Jēkabu savu brāli. Dinamo esat spēlējuši abi kopā ar Miķeli. Man tev tāds jautājums, kurš no brāļiem Reidlihiem pirmais teiks karjeru? Nu, esat varbūt kaut ko šādu jautājumu savā starpā pārunājuši vai sprieduši, vai tagad sacentīsieties, kurš ilgāk spēlēs, protams, piemēram? Protams, protams. Nē, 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 mēs jau arī Dinamo spēlējam visu kopā. Jā, un arī izlasē došies sanāks. Izlasē, jā, ir cevišķi Kanādas čempionāts Halifaxā. Kad spēlējam visu kopā, arī tas arī viss siltākais no čempionātiem, ko atceros, bet nē, šāds uzstādījums, nu nav derības, jā. Nē, nav bijuši, protams. Katram jau, kas saka, savs. Tad jau redzēs, laiks parādīs, jā. Tos komandas biedrs Toms Hartmanis ir licis līdes malā un aizgājis no hokeja. Kurbat sarīkoja viņam lielu skatot spēli. Kādus tu vēlētos būt atvedis no hokejas? Nu, tad, nu, es noteikti domāju, kurš tas būtu klubs, kāda tā būtu spēle, vai tu gribētu aiziet, nu, nosacīt skaļi, vai varbūt tā, kad es beigšu, tad es arī beigšu, vai, nu, nu, ir noteikti tev karjeras laikā bijuši daudz partneri, un tu esi iztēlojies, kāds varētu notikt, vai kā tu vēlētos? Laikam gribas beigt pēc saviem noteikumiem, ja? Nevis, lai tevi nones. Un jā, sorry, bet jā, es nezinu, par to es neesmu domājis precīzi, bet jā, gribas, lai nav tā, ka gribas, lai es saprotu, kad ir laiks, tad pie tad ir viss. Tas ir galvenais uzstādījums. Un, protams, es daru visu, lai, labi, es arī ar laiku nāku, protams, es 20 gados netrenējos, tā kā es tagad trenējos. Bet, jā, gribas arī, jo man patīk šī spēle, gan psiholoģiski, gan emocionāli. Man liekas, ka es varu vēl dot daudz šai spēlē. Līdz ar to es daru visu, lai cik ilgi, teiksim, mana, nezinu, sirds vai vēsela būs gatava spēlēt, lai man arī ķermenis visu to varētu izturēt. Ko saka tavs iekšējās sajūtas, cik sezonas tu jūti vai vēlētos vēl? Nu, cik vēlētos? Jā. Nu, kā tev esošā tikai pašsajūta? Tu jau noteikti sevi labi pazīsti. Jā, nu, it kā jau iekšējā labi pašsajūta ir, protams, laba un viss kārtībā, bet, nu, atkal jau negribu neko pārspīlēt, bet, nu, jāstāst tiem gadiem arī. Protams, kad dabūjam kaut kādu zilumu, viņš ilgāk tomēr uzsūcās, teiksim tā. Līdz ar to nevar, protams, novērst. Tā kā, es nezinu, grūti spiest.
es gribu teikt līdz 40, nu točna. Tad skatīsimies tālāk. Klau, tev puika, es saprotu, ar spēlēt hokeju. Jā, nebija viņam variantu. Nebija variantu? Tēc uzspiedi. Spiedi tomēr, nu, tu biji no tiem vecākiem, kas spiedi. Nu, kas tā kā pavilka, jā? Nu, nejau izvēlēties pašam. Es centos ar viltu ievilināt hokeju, teiksim tā. Cik veci viņš ir tagad? Gadiem 10 gadi. Aizsargs uzbrucējs? Arī aizsargs. Izskatās, ka arī paliks pēc tam. Jā, nu tā jau viss. Es, protams, arī mudināju izvēlēties, tomēr es arī šādā vecumā mazā, kad sāk, nu, es kā, nezinu, tēc vai tiksim, treners, es gribēju, protams, vairāk, lai viņš iet tajā uzbrukumā. Ja tomēr tur tā vairāk spēle, nezinu, ar ripu un slidošanu un veicinu to attīstību vairāk, bet jā, viņš aizsargs. Ko noteikti? Ja tu viņam nevis ieteiktu, bet teiktu, nedari no tā, ko tu esi, kam tu esi gājis cauri savā karjerā. Teiktu, šis tev nav vajadzīgs, liec malā. Jā. Es nezinu, no atkal jau, ko nevajadzētu. Labs jautājums. Mums arī patīk šī spēle un vairāk un mazāk ar sirdi un veseli viņā eju iekšā, līdz ar to vienalga, ko dara, tieši tā galvenais, lai ir tīrs sirdsapziņa, teiksim tā, un viss. Bet kļūdus mēs izdarām, līdz ar to mēs tur pasargāt mēs neko nevaram. Protams, kā vecākam, vai teiksim, labi, kā treneris viņš man neuztver. Jo tad tomēr tēc. Bet, jā, nu, tikmēr tā jāmācās no savām kļūdām laikam. Gudrie mācās, jā, no citu kļūdām, hokejs no savām. Nē, bet, nē, tur tas pārāk, viņš ir vēl pārāk mazs, lai kaut kādas šādas lietas par tām domātu, teiksim tā. Tu teici, ka tomēr tu viņu pavilki uz hokeju, tad arī tu viņu tagad tā kā virzi un skolo viņu, vai tu atstāji to treneru lauciņā un pats īsti nejaucies. Nu, tevi tā tēva vēlme noteikti parunāt, pamācīt. Nu. Nē, nu, protams, es esmu bijis maziņš, kad man tēvs visu to ir mācījis. Es zinu, es esmu jau kuro gadu arī tēvs hokejistam. Es redzu apkārtējos tēvs, kā, teiksim tā, grib palīdzēt. Līdz ar to es zinu to, ka tu esi iekšā, un es saprotu, ka, nu, trenerim, tas ir vismazākais, kas viņam vajadzīgs, ka vēl tēvi tur kaut ko vēl sāk, tur jaukties iekšā un tā tālāk. Līdz ar to, protams, es atstāju to pilnībā treneru ziņā. Un, teiksim, dēlam ļoti minimāli es kaut ko pagaidām. Protams, ir tādi kaut kāds akcents, ko es ceļuši pēc Ķīnas, kad atbrauc mājās. Protams, gribās, tas ir viens no pirmajiem, kad gribās aiziet uz dēlu spēli vai treniņu, jā, un tad grūti noturēties kaut ko neteikt, viņam tur kaut ko nesastāstīt pilnu galvu, bet, protams, ir vajag ļoti mierīgi ceļuši šajā vecumā. Balaks jau tur tīns, tur augs lielāks, tad jau varēs arī vairāk presēt. Tev novēlu ar kurba augstākos mērķus, pašam mērķus. Novēlu jums trijiem brāļiem, nezinu, sacensties, kurš tomēr ilgāk nospēlēs. Nu, izdomāt kaut kādu savu veidu sacensību, varbūt pat jūs reizē aiziet uz hokeju, kas būtu unikāli. Nē, nu, es domāju, ka, teiksim, ka mēs visi varbūt beigsim kopā, jā. Tad mēs varam uztaisīt tur atlētu spēli kaut kā. Atlētu spēli, bet visi trijiem. Jā, tas jā, arī tas varbūt būtu ideāli. Tas būtu labs mērķis. Bērus klāt, spēlējušos, savējos un tas varētu būt lielisks šovs, tā kā audzina dēlu, iedod viņam labāko, ko tu vari gan kā tēvs, gan spēlētājs hokejs, un vēlāk jau arī kā bijušais spēlētājs iedot, un tikai uz priekšu, un man bijis liels gods, ka es arī esmu baudījis tavu spēli, un ceru, ka vēl to iznāks kādu brīdi baudīt. Nē, viennozīmīgi, kā saka, jāņem divi zelti ar kurbadu, un tad skatāmies. Tātad divas sezonas jau būs, jā? Jā. Cerams. Gaidrs. Paldies, Krišan. Ir mērķis, ir uzdevums. Ideāli. Jā.